Es sāku sportu no 13 gadu vecuma vispār. Šaudons, tas bija tikai tā ezatam. Sāku spēlēt, bet pēc tam tas ievilka adrenalīns un cīnīties par vietām pasaulē un Latvijā. Skolā mēs trenējamies divas reizes nedēļā. Un Dennis ir tāds savu veidu fanāts, viņam treni patīk visu laiku, tā kā viņš 8 stundas un ir trenēties. Un huligāns. Treniņi parasti ir tā, ka sākumā sāk kaut ko mierīgi bumbiņas kontrolas vingrinājumiem. Viņš tika radīts kā rehabilitācijas līdzeklis, viņš nebija radīts kā sporta veids. Tad kā izklaide, kā rehabilitācija. Tad orientēšanās mazākā telpā, ar cietu acīm. Dzīve ar pašam vienam nav grūti, tas, nu, no darbībām ar to, ko tu dari dzīvē, tas nav grūti. Grūtākais tas, ka tu dzīvo viens kā psiholoģiskais viedoklis, nekā kaut ko darīt. Tad mani sauc Denis, es esmu gan Latvijā, gan pasaulē pirmais numurs galva tenis ar neredzīgiem. Tas ir sporta veids pielāgots tieši neredzīgiem cilvēkiem. Un tad mana diagnoze redzēja, nu, kāpēc neredzīgs esmu, ir glaukoma. Nu, rekord pieņemsim. Šī ir no velosipēda. Maratonā vienu izbraucienu. Ir arī video, kur es saku, ka tu tēlo, ka tu neredzīgs esi. Nu, ir daudz tie. Un ir vienkārši, ka ja izdzied, ka neredzīgs, tad reizi, nu, viņš neko nav izdīt. Nu, ko viņš var pats izdarīt? Nu, ar zeķi jau paņēs motē mātas. Labi, cik ir vairs. Es 6 gadus arī gaidīju. Mēs viņu jāgaida ļoti lielās rindās. Tāpēc, ka tiesa viņa nav tik daudz. Un viņas gatavo trenē. Tādēļ paši viņa ļoti dārga pār. Man ir izslēgta. Ar tev centrālā ap kuru iet jau? Tev iet cirkulācija par ūdeni, kas vasarā, ko tu maksā papildus 50 eiro. Šeit man pēc viņu var būt izslēgta. Un es varu samaksāt tikai 3 eiro par šo visu vasarā. Ar apžīvības nodzīvēju no 5 gadiem līdz 7. Man īstā māte 3 gados pamata dzīves. 6 gados saslimu ar leikēmiju asinsveidu. Un 10 gados es izārstējos, un tad es sāku mācīties kārtīgi. Pamata savu apžīvību, un es, man apžīvību nesimēja mani, pazemoja, lietoja alkoholu. Un tā kā tās ļoti daudz dzēra, tiešām daudz, un tad viņš pazemojot, vienu dienu kārtīgi piedzērās, un mēs atsigrējāmies, viņš saka, ka tie 125 eiro, ko es viņu maksāju, ir tā kā biļeti, ka es ienāku viņu mājā, ja es beidz, tā tā, pietot visu komunālos, tā tā, tad jāmaksā ir valsts, ja prasīt cik, un tad viņš pateica, nu, tad valsts pusi tādas, ja prasīt, tur kaut kā tādai glauna viesnīca, ka es liktu tev apstākļi, ja, un tādā tu man es izvēlētos arī ārā. Es būšu balts uz tumši sarkanam fonam, mobilais tavs, kas vienmēr ir zonā.
būšu vēl viena salausta sirds un glāze un pudelē 100% spirts. Es būšu seips, ko var atmuķēt tikai uz tausti. Lupa tu lēlē.